Sporta Hantel, varbūt jūsu īpašumā, a, sūtot, a, lietojot hashtag, Twitterī Sporta studiju, uzdodot jautājumu mūsu šīsdienas viesim. Mūsu šīsdienas viesis ir Viktors Šerbatīs. Jā, tiešām cilvēks būs ļoti, ļoti. Daudzreiz ir paklanījies, un to darīs tikai tāpēc, lai kāds vai meitene vai vīrietis varētu uzsākt kaut kādu saktu vingrību medaļu. Un tas ir Eiropas čempionātos, pasaules čempionātos un tāpat arī Olimpiskajās spēlēs. Viens no titulētākajiem un visu laiku titulētākais - Latvijas banka. Grazīgi, vai ne? Pastāstiet. <laughs> nu, pirms vēl trīs, četriem gadiem Viktor Červatīs skatījās spogulī, un viņš redzēja profesionālu sportistu deputātu, ko Viktor Červatīs tagad redz spogulī. <laughs> Ka skaistu, jau tādu cilvēku. Visu laiku gribējuši būt Dievam. Skaistu, ka tas ir būtība. Visu laiku gribējuši. Jā, lielais sports ir ļoti smagi. Viņš to nedrīkst, to, to nedrīkst. To. Bet tagad arī svara nodzīt, arī izrādās tik smagi. Arī nedrīkstējais to nedrīkst darīt. Tas ir grūtāk nodzīt nekā. Nē, nu, zināmā mērā. Kas svaru nekad nemēģināja uzsākt? Tas arī nezina, cik tas ir smagi. Nu, kaut kādu brīdiņu viņš iet uz augšu, tā liekas, nevis var. Piemēram, šeit nav problēma. <laughs> Bet, ja tu trenējies, viņš uzkāps. Man, man tas nebija problēma, kurš kuru 113 11 kg. uzsvaroja. Tad viss apstājās. Mēs parādīsim, kāds bija šis sports. Uh, laikā nu mums ir uh, deputāti krēslā. Nu, Daudzpusīgais ir tas, ka nu, deputāti parasti izlaižās ar šo sumu. Tā laikam, bija vienīgais, kurš viņu nomodzina. Nu jā, tas ir norādīts. Cik tālu no jums <laughs> saprotat, nu, tas bija darbs. Tad jābūt vat tas, ir darbs, un neko nedarīt. Es saku, ar to uzvarošanu, ja vienkārši gulēt, ej, tad ir viegli. Ja tu piecelsies, tad sasprindzīsi kaut kādas kustības, tad viņi jau ir grūti. Un man tiešām bija tik grūti, ka dažreiz pēc tam sacīkstā, un bija, tas bija ļoti daudz reižu. Es atbraucu pēc sacīkstiem, un es gandrīz sūtu, nu, ielas piekustu no eņģēšanas. Kad pabeidu spritu, godīgi sakot, nesceros, kad es pēdējo reizi ēdu karbonādu. Nē, gribas. Es neatteicos no gaļas. Nē, viss kārtībā. Negribēs. Tieši tam gribējās, kad arī bija pārādē. Cik bija maksimums uh, uz svariem? Kad uzkāpjušā gada pāri visam bija 107, bija bijusi treniņā. Tagad gada vidū. Es atkal biju uzvarējis, tagad kaut kur 105, ir 106. Tā jau gandrīz sapnis bija. Bet, uh, es to ieliku no tādos lielos rāmīnos, kāda man draugs sev uh, uh, ir. Bežiņš tā ir. Es, es, es agrāk pēc 6.1. Es jau tādu situāciju nedrīkstu ēst. Es nedrīkstu. Tas nav pareizi. 6.1. Jēdzu pēc 7.1. Esmu iekšā, 1.1. Un kādreiz gribās panākt, 5.1. Es, ja panakti, es tikai skatos, ko tu ēdi. Ārskaitēsim, 5.1. Tur ir tāda kūka, kuru griez pusīt. Protams, ka nedrīkst. Bet es teiktu, veiktu visu laiku, tiešām visu laiku. Un no tā jau sākās, ja sākām pazust naudu, sākām veidoties no tā lielā līča, kādu cilvēku ar kaut kādiem tādiem stūri, kā bumbuļs. No, Tas no nu, bija līdzīgs man, arī bija tāds - amorfisks, grafisks, grafisks. Jā, ja, es nevarēju ilgi staigāt. Bet man nebija tā, ka es nostājos stundu, ne stundu, tur nometā, vai divi apseizojuši, ka ir nezinu, ka slims cilvēks, kas ir sāpīgs. Nē, vienkārši es nevarēju ilgi stāvēt. Es domāju, ka mēs arī skatītājiem parādīsim uh, vienā tādā colorītā bildi, tu sportojot, un tu tagad kāds to okay. jēdz, lai viņiem uzskatām, kādas ir tās krāšākās pārmaiņas. Taču man jautājums ir par to. Nu, Kāda ir maģiska ideja, kad rīkojas te kaut kādā veidā? Ziniet, kad es sportēju, es biju viens. Un, um, es varēju atļauties, uh, vienalga, pie kuras meitene pienākas. Mm. Tiešām es biju. Jo... Ka... Saprotiet, kāda ir situācija. Kad esat skaists, pie jums pienākas. Kad esat skaists, jums vajag darīt vajag to visu. Darīt. Tāpēc es biju, man ir grūti pateikt, kāda bija kā mana monēta, nu, skatīt, viņas par to, ka viņš bija skaists un ielas. Es biju naglīgs, atklājot, kurš beigās paņēma izsmaisnību, viņas jau negrib runāt, rendēt, ap 11. Es biju naglīgs, tad saprotiet. Tagad es esmu aizņemts, es esmu aizņemts, un es esmu ļoti prie, priecīgs no tā. Un tagad pateikt. Kā viņi tagad man uzskata, man grūti saprot, ka es nevienu nevienu tādu. Arī saprotiet, uh, manī meitā, tagad viņi ieraudzīja mani, nu, Jā, nu, tāds apliņķis. Bet, ja, protams, viņi redzēja, tur kāds bija. Tur, protams, ir atšķirība, bet nu, tagad jau savādāk viss. Tu teici par to, to vārdu, naglasīt. Tev, deputāta krēslā, arī izdevās viss tā, kā tu biji ieplānojis. Tomēr palika tāda nepadarīta darba sajūta. Saprotiet, es īstenībā, nu, varam jau tagad parunāt par tādu lietu. Es cerēju uz, uz deputātu, ka es palīdzēšu imantsu pārsvarā. Es zināju, ka deputāts te ir kaut kādas sarežģītas, bet es patiešām varu. Bet, kad es pakāpu deputāts un sāku runāt, ka vajag palīdzēt imantsu pārsvarā, tad mums vēl nebija tas problēmas. Viņi pa bišķi sākusies. Sāku Tas top kā tas ir ļoti labi. Tā politika ir netīrāk par sporta. Jūs būtu abās pusēs. Jūs zināt, kā, kā pareizi atbildēt par to tīru vai netīru sports. Uh, uh, man bija grūti pateikt par politiku, jo es esmu audzināts kā, kā vīrietis. Es man vajadzēju visu laiku kontrolēt vārdus. Ar politiku to arī tu baigi arī nedarīt. Jā, nu, sportā nu, arī tas ir labi. Tur jau tādā formā ir jākontrolē. Nē, saka, tur politika tu baigi nekontrolē to, ko tu runā. Nu, nu, nu. Oi, agrāk dzīvoja četru gadu ciklā. Tā bija Olimpija, jau tādā mazā nelielā. Kādu zem? Tagad tas ir tiešām grūti. Gribu slēpt, kā pāri visam bija. Vēdien, ja, nu, nē, nu, agrāk jau agrāk tu, agrāk bija grūti. Sprotot, kā bija dzīve, tā viss atkarīgs no tevis. Nē, gribēji, nedari. Nākotnē nebūs. At tagad tu esi visu no cilvēkiem. Tu mēģini parunāt, mēģini kaut ko sarunāt, ar viņu sarunāt, jau tādu piedod man, tur kaut kas sāp. Kad ir sports, arī jaunie ļoti daudz nesaprot. Ot sports, kā komanda, es nemanāju, es tikai runāju par individuālu sporta veidu. Sports ir tāds, ka, ja tu gribi, tu izdarīsi. Ja tu negribi, tas viss atkarīgs no tevī. Tagad tur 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 tiku īstenībā. Reizē jau tādu sarkanu pārklājumu, protams, mēs lepojamies. Bet 2008. gadsimta Beķina mēs laidām le, video, kurā drusku reizē kliņķi redzējām to brīdi, kad reģistrējāt to monētu, jau tādu situāciju bija tā, e, runāt, protams, te, te tāda, ka tas bija. Es līdz šim brīdim neskatījos. Arī tagad. Es nezinu, kāpēc. Es neskatījos no nu, savas puses, no savas vidusprāta. Un vienreiz, te, varbūt mēnesi atpakaļ, jau paskatījos nu, savā tehniku. Un nesapratu, kāpēc man neizdevās. Viņam ir tāda situācija, ka. Tā ir monēta, kas tur papildina. Tagad es dzirdu bērniem, ko no otras puses. Uz ko bērnam ir jāpiespējas, lai viņam nebūtu manas kļūdas. No. Arī tajā situācijā, tur, ja tāda arī tehniski bija tehniski, bet arī bija kliela un viņa ģēnera. Es pēc tam divas reizes aizdeju, un es teicu, ka treneris, jūs esat mans tēvs un tas zeltais. Viņš tik daudz nemaksā, kā mūsu attiecības. Jā, mēs zaudējam, jā, tas ir ļoti slikti. Man ir tehniska kļūda, bija, bija tas no profesionālais līnija. Es saku, bet viņa nemaksā. Es nesaku, ka man iedod to zālienu, un es nesastrīdēju ja to es ar savu treneru. Es saku, kas ir tas, kas ir. Ja zaudējām, protams, mēs cerējām, un tiešām mēs braucām, tīri tikai par zelta vidu. Runājot par to sportu, par to tīrību un neitrību, arī tavā biogrāfijā ierakstīja diskusiju par atzīšanu. Tagad, protams, tu saki, ka varbūt neskaties to svarcelšanu, cik izteikti. Bet redzot, kad parādās krievi, amēņi, bulgāri ar diskusiju, atzīšana ir netīrs vai tīrs sports. Tā redzot ar savu pieredzi no malas. Um, Kā pareizi atbildēt? <laughs> Godīgi. Godīgi. Viņš jau ir tāds - saprotiet, um, pats par sevi sports ir tīrs visur. Bet, uh, daži cilvēki negrib uh, ļoti stingri trenēties, bet grib ļoti ātri sasniegt rezultātus. Tas nav iespējams. Un, uh, viņš, es neteicu, ka viņš nav tīrs. Viņš ir tīrs, bet tur bija daži tādi cilvēki, kas viņu taisa tā, ka nu, viņš paliek nemitīgs. Es pats varu parunā, pateikt, arī tādu situāciju. Es arī da gadus, daudz gudus stāstu par viņu. Uz tādu strūkliņu ceļu no greznības, jau tādu strūkliņu gudru kā tāda. Es atbraucu uz Sydnēju. 29. datumā man viņa bija tīrs. Es nostādīju pirmā datumā, kad es biju netīrs, atbraucu uz Latviju, nodevu analīzes, pēc divām nedēļām. Es paliku tīrs. Tas var būt tas preparāts. Viņš nevar būt. Pa vienu dienu atnāk un pa vienu dienu aiziet. Tas notika un notic, un aprēķinus ir. Varbūt tā ir tā līnija, kas maina. Mums ir tāds jaunas arhitektūras grafiks, kur mēs apskatīsim viņa a, pēdējo laiku, rendīgos rezultātus. Nu, jā, mēs salīdzinājām kopš 2008. gada 13. mārciņa, un tā pakāpeniski augstāk, 9., 7., 5. tad bronzas, 5. un tagad 8. Kāpēc tā līnija tiešām neiet uz augšu? Tas progressim ir vairs neutrāls. Vai tas ir saistīts ar vēsumu, vai tas ir 20, 30. Jā, jau tādā gadījumā man bija situācija tāda situācija, ka es uzvarēju svaru, man bija jāmainās tehnika. Es no sākuma stāvēju tā uz, uz grīdas, tagad man vajag savādāk. To. Viņam arī bija tas, kas bija. Viņš bija tas, kas bija svarīgāks. Viņam kaut kas izmainījās, viņam bija jābūt uz ātrumu strādāt. Bet es ar viņu sarunājos, viņi pēc tam pasaidīja. Viņi noskaidroja, ka to, ko mēs darījām, kad mums bija 20 gadi, bija kaut kas vieglāk. Pēc gada, pēc diviem, pēc trim simtiem pusi smadzenes mainās. Uh, es arī pateikšu, pasēju. man bija 140 kg svars. Vairāk skraidīt, māziņus īsiņus radot, tāpēc, ka ātrums pazūd. Man bija 30 gadi, palika, man bija vēl vairāk tādu pašu darbību. Tāpat arī viņu. Tur bija tāds acīm Ar... redzams, ka viņš bija stulbi. Mēs drīzāk redzēsim, kā lūk, arī pilsētā. Viņam personīgais rekords, no. viņš kaut ko grūšanā nepareizi izdarīja. Jā, ja uzgrūti tāpat. K cik tas ir kilo grāmatā? Tas <coughs> ir viņa personīgais rekords. Grūšanā... 21, ja? vai 25. 25. Jūs esat 25. Šajā brīdī viss pareizi darbojas. Tur jau ir vieta, kur viņš jau uzkrājot. Tur ja jau, viņam. Viņam bija, ut, ta, ne, jau bija 20 unurtā forma. Viņš jau bija 21. Viņš jau bija 21. Viņa man - šis mākslinieks frančiski jau ir 21. Par to rezultātu, ko viņam tā izdarīja, uh, viņš, viņam viņš, nu, viņš necerās, ka viņš ir labs, bet viņš ir normals. No. Viņam ir neliela skrubse, kāda nu, tā ir aušana, kur vajag pielikt brīviņu, jautā, nu, arī tas sasprāst. Bet to visu, ko es dažreiz arī teicu, tu vari izlabot. Glavnais ir gribēt. Viņš ar treneru parunājas, ar treneru runājas. Viņš saka, ka viņš grib izlabot, ļoti grib izlabot. Tas nozīmē, ka jau pasaulē viņi gatavosies. Un mēs sapratīsim, ka tas maināsies. Ir jau nu, tāds - arī 105. E, un 105. viņi kā sportisti vēlāk izaugūda. Es sāku rādīt e, savus lielus rezultātus, kad man bija 20, 20 un 30. un 40. un 50. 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 Kam ir izveidojusies organisms? 25, 26 gadi viņam būs. Viss būs normāli. Tagad nu, būs nu, ja re, re, dežre, ne, ne, nevinnēs, tas viņa brīdis. Jā, jau tā nevarēja būt. Reizē jau tur nebija 9, 9, 9, 9 gadsimta. <gums> Kad bija viss grūtāk? Tev? Būt sportistam, deputātam, biznesmenim, vai tagad? Kā, kā trenerim? Tas is likteņa prasme. Nē, grazēsim. Kā treneris, strādā, Nē, ciet, kā treneris, vairāk ir tādas. Ļoti daudz atbildības, tāpēc ka tas ir bērni. Un, un tādiem bullīkumiem jau kaut kas nokrita. Jā, noietiekamies, nevar, nevar pagriezt galvu. Uzreiz kaut kas notiek, tāpēc ka tas ir svarīgi. Tas ir arī ir ļoti atbildīgi. Bet, kad es biju svarcēlājs, kā sportists. Es uzskatu, ka es biju kā komandas sportists, tāpēc man vajadzēja domāt, ka mēs ar treneru cil, cilām uh, daudz kilogramus, mums jāsasprāst, ir obligāti ļoti laba vieta. Tad mēs varēsim priekšfederāciju dabūt finansējumu, un tad, tad es varēšu no nu, tā finansēt, paņemt vēl puikas līdzekļus, jo viņiem naudas nav. Bet kurš gan nevienas nopelnījis? Politika, sportā vai buļbuļsignālā? Politika, protams, tā doma, ka es esmu palīdzējis. Es tikai varēju palīdzēt ar to, ko es sasniedzu sportā. Es sasniedzu sporta, es pienācu pie sponsoriem, atlasu palīdzēt. Es uzlikšu uh, kaut kādu reklāmu, joslu lūdzu. Viņam ir pārskaitījta naudu, un es, no, es jau t, to naudu nevarēju visu paņemt. Man obligāti vajadzēs dalīties, tāpēc, ka nedalīšos ar bērniem, es aiziešu, un neviena vairs nebūs. Nu Runājot, Viktor, mums arī jādalās ar mūsu sponsoriem, HANTELLIP. Varbūt jūs īpašumā sūtiet, lietojot hashtag Sports Studijā, Twitterī, uzdodiet jautājumus Viktoram, un pēc reklāmas būs apakaļ un uzdosim. Un labākais jautājums, iegūsim šo HANTELLIP. Turpinājumā skaties, kāda ir sports studijas diskusijā ar Artizu Sābuļs par jaunu hockeyistu vecākiem. Veci jau ir iesaistījušies, kad ir atbraukušies līdz Zelkavai. Viņš viņam skribi tur un ulubžāvis. Viņa. Viņam ir aussit, josīt, iemiesot. Atgriežamies sports studijas tiešā veidā, kde ir konkurence monētas papildinājumā, Tad uh, bija iespēja pamēģināt puķu biznesu, bet tad atgriezties ar verseļā un tā tālāk, lai gan tas nāca no krūti. Tas bija tas, kas nāca no krūtiņa, ja tā bija nolēmumi. Vai tas bija pārādījums, vai tas bija bailes no, no mācības no citiem, varbūt, kas beigās kādiem tālākiem? Jūs zināt, man ir klienti, kas neteiks par pašiem svarcēliem, bet es pa teikšu par lieliem sportistiem. Viņi pabeidza sporta, viņi nezināja, ko dara. Viņi sāka par beigtu lietot. Un es teikšu, godīgi, tā jau bija. Es jūtīju, ka pabeidzu sportu. Un, protams, sportā man nedrīkst to, nedrīkst to, nedrīkst to. Vienkārši neko nedrīkst. Un, Apēc kad un tu pabeidz sportu, tad drīkst tev visu. Un es te saku, tā gribas alkohola, tiešām tā gribas dzert uzreiz. Tad, kad tu zini, es varu, varētu atļauties to vienreiz pusgadā, vienreiz mēnesī vai kaut kā. Tagad es varu no nu, rīta, vakarā pa dienu un tiešām ievilkt viņu. Ot, ot, es tev saku, tā, ieval, tā tev ir ielaicīga. Uh, tā kā tas ir. Viņa ir tāda līnija, kurš man te jau ir noņemta. Es jau noņemtu, jau monētu pietiek, minēta, jau noņemtu. Es sapratu, ka es neiešu, ka es, man iznāca, ka es pabeidu un strauju uzreiz dzert. Es pabeidu un es sapratu, ka es tiešām gribēšu iedzert. Tas visu laiku bija nedrīksts. Es iekodēju, es pats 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 tam aizgāju. Jā, veselu gadu nomirnājis, un viss kārtībā. Bet es ar, ar saprastu domu, ka pašā gada beigās viņš kaut kāds stūres cilvēks. No normāla sežas ir runa tā, kā plakāts taisnība. Viņš ir gepardizējis. Viņam ir cilvēks, kas atnāca, bija tieši tāds, kas nāca palīdzēt. Tāda sakra, daži neko neredz no, tādi siņūgas seži. Pēc tam, kad es to gribēju, uh -huh. labāk, es to gribēju. Labāk, kā viņš to izdarīja, es nenožēlos. Viņam tieši mums ir uh, raidlaiks, un tā ir ķermenis kravī ar vatāra jautājumiem. Ātrs atbildis, ātrāk jautājums. Tev būs jānoskaidro, kas ir labākais. Vai es esmu laimīgāks pašlaik, vai tad, bija sportā? Sportā, tas bija aktīvs sports? Sports manā ziņā nevar salīdzināt. Tur ir maita, tas ir sēde, bet sports un dzīve tas ir savādāk. Sports bija labāk. Kas, kāds bija labākais veids kon, um, koncentrēties pirms cēliena? Nezinu, neprāts. Jūs esat tas sasprādzījums pašā pusē, jau tādā mazā gribi tur neatcerējies. Mārtiņš prasīja, bērnībā daudz makšķerēja, vai arī to dara, un kura zīves tev vislabāk garšo? Garšo tikai mūžīvis, bet ar to makšķerēšanu tagad tiešām vairāk vajag strādāt ar bērniem. Agrāk bija kaut kā tāda savādāka. Uģisks jautājums, gan jau Viktoram bija, kāda bija tā bija? Nē, nu, nebija tā, varbūt kaut kas aiz muguras, bet tā sēdzināma. Tagad, protams, tā jau ir. Bet rejā blūziņā jau tādā formā, ka viņš teiks, vienmēr ir rīkoja tovaru. Viņu sveiktu poguļu, ka latviešu valodā nav otrs, kot ar īsu čiķu slēgumu. Tā bija. Agresīvāk, vai nav bijis vēlme piedalīties spēka vīru sacensībās un gūt labus panākumus? Nē, nekad. Kāpēc? Nu, nē, apstās. Es domāju, pats par sevi, lielais sports, viņš ir smags. Un es tā gribēju pabeigt, nu, atkaut to brīvo režīmu. Nē, nē, apstās. Kristiņa, kas tev iedvesmo? Tagad es uh, nezinu, tāpēc, tas turpināsim. Es vienkārši gribēju kaut ko tādu izmainīt, bet es saku, kas bija liels. Tagad man iedvesmo, iedod enerģiju. Nezinu, aplūkoju, tur bija arī dārga. <gibu> kāds arī jautā par to lielumu, par to mazumu matot svāru. Cik bieži drēbes mainīja? Īstenībā, nu, viena jau tā, nu, visu laiku mainās, mainās. Tagad apstājās, bet bijusi arī vot, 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 vot tādas. Gribu tādas, kādi bija. Divas, trīsdesmit, trīsdesmit, četras gadus gada pēc tam, kad bija iespējams. Bet viņi bija, es atceros, bija normāli. Patriks, kāds bija garšīgākais kā ēdienas spēkars, un kāds ir tagad? Sporta kājā ir, ir, ir īstenībā es varēju atļauties visu, tagad es tagad neko nevaru sev atļauties. Tāpēc garšo, garšo, es garšoju, man jau garšo, man jau garšo, man arī negaršo dažreiz saldumi. Gribu saskaņot kādu tādu parastu maizi, mal, malnu maizi. Tiešām, jau garšo, no otras puses. Man ļoti atsakos un dažreiz es no tālu maiju to smāžu. Tik <laughs> tiešām. ALEKS! Bigls redzēja tevu katru dienu, skrienam pa Vēncpilsēnām. Cik ilgi skriezi? Es skribuļoju, skribiļoju desmit km. katru dienu. Bet tagad man aizliedzā dēļ ceļā. Tagad es braucu uz pusotru stundu. Nu, kurš beigās tiksiet spēcīgs? Tas hamstrings, tas ir manā izpratnē, tas ir manā pašlaikā. Un es visu laiku es atceros, kad es sāku pavisam ļoti mazuli ēst. Es atceros, cik tā rupmaisa viņa tiešām ir garšīga. Viņu apziņā jau tas ļoti zems. Tas jautājums viņš, man liekas, tas ir paškas, man apziņā tas. Jā, tā ir tā līnija. Jā, tā ir jautājuma autora, savukārt tev darbīšā jāizdara. Mēs laistaim mūsu spinās, kuras iestādīja Lauris Dārziņš, un mēs viņus gatavojam pušiem uz pasaules čempionāta. Kad lidos prom, flīdos tā, mēs viņus arī viņiem nodosim. Ziniet, ko jūs jau teicāt, nu no turēsim to ūdeni, ko mēs dzeram, un paskatīsimies, kādu mēs dzeram, lai zinātu. <laughs> Bet manā pāri, pasakot, hockeijas nemanā palīdzību. Jā, ja, skatīšos, tāpēc ka, nu, es neteikšu, ka es zinu, kādu svarīgu sporta veidu skatos. Bet, nu, tas ir daži cilvēki, kas manā skatījumā skanēs. Viņu manā skatījumā, to novēlēt. Ziniet, es tikai tās monētas, kuras ir grūti, tas pašam zem zem zemi zināms, tad mums nolaigās rokas. Un, tāpēc es gribu pateikt, ka dažreiz viņi spēlē ļoti labi. Dažreiz viņi kā samaina cilvēku. Es gribētu novēlēt, ja jūs sākat labi, tad nevajag nolaist roku, ka tā arī parādiet līdz galam. Viktorš ar balstīgstu pie mums šodienas sporta studijā. Savukārt mēs turpinam hockeiju tēmu.